Tikties, lai iedvesmotos, dalītos pieredzē, stiprinātos pārliecībā un mācītos. Tas ir jauna uzņēmēja klubs, kas kā neformāls uz pašiniciatīvu balstīts fórums darbojas Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubatoru paspārnē. Pirmkārt, ir vienmēr kaut ko jaunu uzzināt un arī satikt citus uzņēmējus un paplašināt savu kontaktloku, kas arī palīdz ikdienas darbā, teiksim, vajag tur vienu lietu, es jau zinu, kam zvanīt, vajag nākamo lietu, es zinu, tas arī ir no klubiņa un tam zvanam tāda sadarbības tīkls izveidojas. Jauno uzņēmēju klubs nu jau tradicionāli kopā sanāk reizi mēnesī, vasaras sezonā ar izbraukumu pasākumos, laikreiz akcentētu arī kādu tā brīža aktualitāti un gūtu vērtīgu informāciju. Šodien, piemēram, ir līdera programmas aktualitātes, līdz ar to Madonas novada fonda vadītāja Jogita Bauna pastāstīs par programmas aktualitātēm. Mūsu pašu dalībnieki biznesa inkubātoru pastāstīs, kā viņiem ir vedies ar šī atbalsta apgūšanu ar tādiem pieredzes stāstiem. Kā uzsver Egils, biznesa inkubātors to starp jaunu uzņēmēju klubs ir atvērts ikvienam, kurš apveltīts ar uzņēmēju gēnu un ir gatavs savu biznesa iecer īstenošanai vai sevis izzināšanai, būt vai nebūt uzņēmējiem. Tikpat būtiskas ir plaša spektra atbalsts, kas šeit saņemams. Biznesa inkubātors jauniem uzņēmējiem, protams, var palīdzēt gan ar apmācībām, gan ar telpām, jo Koprade šī gada laikā, teiksim, tā ir aktivizējusies, open office tiek izmantots arvien aktīvāk. Protams, tādiem jau nedaudz nobriedušākiem jauniem uzņēmējiem mēs varam palīdzēt arī finansiāli, ar grantiem. Grantus var ņemt pakalpojumiem dažādiem, arī teiksim, tā iekārtu iegādēji, izejvielu iegādēji, kas arī ir liels atspējs uzņēmējiem, kas varbūt tikko sāc savu uzņēmējdarbības ceļu. Daudz cilvēki, arī satiekoties ar citiem, arī jaunajiem uzņēmējiem, ir pārsteigti, ko tik te nedod un kad arī pie mums kaut kas tāds ir pieejams. Un daudz tiešām ir izbrīnīti, ka jā, tiešām ir tāds atbalsts, jo mēs paši esam izmantojuši gan grantu finansējumu, gan vēl visādas mācības un seminārus, un kas tiešām noderīgi dienā. Pats svarīgākais, ko esmu gūst, tie ir cilvēki, kuri kaut ko dara, grib darīt, un tā ir tā savstarpējā informācijas apmaiņa un iedrošinājums. Ļoti daudz padomus, ko viens otram var dot, jo šeit visi cilvēki, kas nāk, viņi ir ļoti draudzīgi un, teiksim, atbalstoši. Nav tā kā konkurenti, kas varbūt, nu, kuram skauž, ka kādam kaut kas labi iet, bet šeit tiešām cilvēki ir tādi, kas grib palīdzēt viens otram. To pašu var teikt par biznesa inkubātoru, uz kuru ir vērts nāk, kaut vai ja tikai vēl kaut kāda ideja briest. Un mums šeit ļoti ir palīdzējuši, un tāpēc esam vairākus projektus jau rakstījuši. Ne visi nav atbalstīti, bet ir jau tādi, kas ir atbalstīti. Tad šeit ļoti nodar visas tās lekcijas, semināri. Tas ir brīnišķīgi, ko Madona piedāvā. Jāpiebilst, ka Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubatoram Madonā šoruden apritēja otrais darbības gads. Šobrīd pirmsinkubācijas un inkubācijas atbalstu te saņem 40 dalībnieki. Nākamā pieteikšanās inkubācijai tiks izsludināta 2019. gada pavasarī.